Latvieši daudzas lietas pieraduši salīdzināt ar igauņiem. Varbūt arī tāpēc šorīt viesojamies Igaunijā. Bet mūsu uzdevums ir noskaidrot, kā privātās pārvaldes formas spējusi attīstīt Pērnavas ostu, kā arī cerams gūsim savu daļu romantikas visiem zināmajā Sāremā salā. Pērnava, agrākā Hanses Savienības dalībniece, dibināta tālajā 1251. Gadā, un šodien ir nozīmīga osta Igaunijā. Tāpat pilsēta ir arī svarīgs transporta mezgls pa sauzemi. Arī turistiem pilsēta nav sveša un ir labi zināma, jo 1996. Gadā Pērnava tiek pasludināta par Igaunijas vasaras galvaspilsētu. Manuprāt, Pērnava ir pasaulē labākā pilsēta, kurā dzīvot. Ja mēs paskatāmies, kur atrodas Pērnava, tad redzam, ka esam pa vidu starp diviem lieliem centriem – Rīgu un Tallinu, kas attālumā ziņā ir aptuveni 120-130 km. Tallinā atrodas at nas 115-120 km. Kad attīstīs Rail Baltic projektu, tad gan Rīga, gan Tallina būs aptuveni 45 minūšu braucienā tālumā. Pašlaik mēs vēlētos, lai Pērnavā būtu vairāk uzņēmumu, kas ražotu produkciju uz vietas. Tādējādi radītu vairāk darba vietas. Tāds ir mūsu attīstības plāns. Ne tikai Liepājā ir izgriežamais tilts. Lūk, arī Pērnavas ostas kanālā ir savs izgriežamais tilts. Gan staigājot pa piestātni, gan arī braucot par ostas kanālu, manu uzmanību piesaistījies mugurs esošā ēka. Tā ir vēsturiska, jo Igaunijas brīvvalsts laikā te atradās loča tornis, bet tagad šeit saimnieko Tartu universitātes jūras dienests. It kā pavisam maza piestātne, bet tieši no šīs piestātnes Pērnavas ostā mēs reizi nedēļā varam nokļūt uz Kihnu salu un 3-4 reizes nedēļā uz visiem zināmo Roņu salu. Kā jau iepriekš minēja, no citām Eiropas ostām Pērnavas osta atšķiras ar tās pārvaldes formu. Tā ir privātā osta. Tad nu mums runikāli iespēja. Dodamies un iepazīstam Pērnavas ostu nedaudz tuvāk. Pērnavski bort tajot oķiem nogā rabočni mēsta nā mēsta kļūdēji. Pērnavas osta dod ļoti daudz darba vietu vietējiem iedzīvotājiem. Ne tikai osta pati rada darba vietas, bet arī dažādas transporta kompānijas, firmas, kas piegādā apaļkoksni, kūdru, šķeldu. Tās nodrošina arī mūsu reģiona cilvēkiem darba vietas. Tēlējiem un nasavā ujēstā Plānojot savu apriņķa darbību, mēs ļoti lielu uzmanību veltam Pērnavas ostai. Pērnavas osta ir ļoti sena. Neviens mēs precīzi nezinām, bet laikam pirmsākumu ir meklējami 1000 gadu atpakaļ. Ko es to būl? Cits esmu vidams, tas korot Pērnu, bērtamas tos tas port būl, bērtamā ir korot. Pērnavas pilsētu šeit dibināja pateicoties ostai. Pirmās Igaunijas valsts laikā Pērnavas ostai bija ļoti liela nozīme. Pēc kravu apgrozījuma tā bija otra lielākā osta valstī. Padomju laikā tirdzniecības ostas Pērnavā nebija. Šeit bāzējās tikai zvejnieki ar savu floti, jo tajā laikā galvenā tirdzniecības osta bija Tallinā. Tallinski port par klauni targovi port Estonija. Estonskija Respublika Tajā laikā, kad tika nodibināta atjaunotā Igaunijas republika, arī osta uzsāka savu darbību kā tirdzniecības osta. Izaugsme tajā laikā bija ļoti strauja. 90. Gadu sākumā 50% Pērnavas ostas akciju piederēja pašvaldībai. Taču pavisam drīz tās nonāca tikai privātu investoru rokās. Te nu arī ir tā atšķirība.
privātā osta, atslēgas vārds biznes, pašvaldības vai valsts osta, politika. Если смотреть такой общая картина порта, тогда у нас территориум 26 гектаров. Kopējā osta teritorijas platība 26 hektāri. Mums ir 7 slēgta tipa angāri, kuros mēs glabājam kravas, kuras nedrīkst samirt lietū vai sniegā. Viena slēgtā tipa angāra kopējā platība ir 10 000 kvadrātmetru. Terminālā 10 000 kvadrātmetru. Glubina pricāla būdēt 7,2 metra. Ostas dziļums agrāk bija 6,2 metri, bet pagājušajā gadā veicām ostas padziļināšanas darbus, un tagad ostas dziļums sasniedz jau 7,2 metrus. Prostam gadu mēs tērēlogulēnijai seicās un as 7,2. Aiz muguras kuģis. Agrāk tādu varēja piekraut 24 stundās ar kravu, šobrīd jau 10 stundās. Kāpēc tā? Tāpēc, ka ir uzlabota piestātnes infrastruktūra, padziļināta osta, kā arī modernizētas iekārtas. Pērnavas ostas apgrozījums ir 2 miljonu tonu gadā. Lielāko daļu ostas apgrozījumu veido apaļkoksni. Ja mēs pieliktam klāt vēl šķēldu, tad šīs kravas kopā veido 1 miljonu tonu apgrozījumu. Vēl mēs pārkrājam kūdru un skaidu granulas, kuras veido vēl 1 miljonu tonu apgrozījumu. Un kopā šīs kravas arī veido 2 miljonus tonu apgrozījumu. Es skatījos, ka 2001. Gadā mēs apkalpojam aptuveni 1000 kuģus. Mūsdienās apkalpojam 500 kuģus. Tad pārkrauto kravu apjoms ir tāds pats. Pēdējo 5-6 gadu laikā kravu apgrozījums ir stabilizējies. Tie ir apmēram 2 miljonu tonnu, un pašlaik mēs tādu apjomu arī noturam. Galveno kravu veidi ir apaļkoksne, kūdra un šķēlda papīra fabrikai. Pēdējā laikā ir pieaudzis pārkrauto granulu apjoms, jo Igaunijas kompānija Granul Invest pie mums pārkrauj apmēram 500 tonnas savu produkciju gadā. Svoju produkciju ocen 510 tonu kod. Šogad mēs pārkrāvām 50 līdz 100 tūkstošu tonu vairāk nekā pagājušajā gadā tādā pašā laika posmā. Par to esam ļoti priecīgi, jo, cik es zinu, citām ostām ir kravu apgrozījuma samazinājums. Pēdējo 10 gadu laikā Pērnavas ostā uzbūvēti 7 šādi slēgta tipa angāri. Daļa no tiem paredzēti kūdrai, lai tā neputētu, otra daļa paredzēta granulām, lai tās nesamirktu. Turklāt šāda tipa angāri kūdrai ir vienīgie Igaunijā. Ja mūsu ostā būs vēl vairāk pārkraujamo kravu, tas mums radīs problēmas, jo būs jādomā, kur lai tās novieto, bet pagaidām tā vēl nav bijis. Mums vienmēr ir jābūt gataviem šādai situācijai, jo tas prasa laiku, tas nav nedēļas vai mēneša jautājums, lai izveidotu jaunas kravu uzglabāšanas teritorijas. Var paiet gads vai pat divi. Tāpēc jādomā jau tagad, kur būvēt un kā būvēt. Ostas stabilitāte veido tas, ka mums nav tranzīta kravu. Tas var būt un var arī nebūt. Ja tranzīta kravas nav, ir liela nelaime. Ja viņas ir, tā ir laime. Tranzīta kravu apjoms nemitīgi svārstās, bet stabilitāte nav nekāda. Mēs varam runāt par to, ka pēdējo 5-8 gadu laikā kravu apgrozījums nav mainījies. Tas ir apmēram tāds pats kā tagad. Protams, var mainīties kravu apgrozījums robežās no 50 līdz 100 tūkstošu tonu. Taču veicot plānošanu, mēs zinām, kāds pārkraujamo kravu apjoms būs. Pērnavas ostas specifika ir tāda. Šī nav tranzīta osta. Tā kā tiek apkalpots vietējais reģions, kravu prognozējamība garantē arī stabilitāti pašai ostai. Galvenokārt tiek eksportēts apaļkoksne, koksne un kūdra. Šīs kravas mums pārkrauj trīs lieli krāni, kā arī cita palīgtehnika. Kā jūs redzat, mums ir moderna tehnika. Jaunākās tehnikas vienības mēs iegādājāmies pavasarī. Cilvēki pie mums strādāja 10 gadus un vairāk. Viņi ir augstas klases profesionāļi. Viņi zina, ko dara.
Lai būtu vēl labāk, ir jāinvestē nauda. To pašlaik arī mūsu priekšniecība dara. Pašlaik investējam noliktavās, slēgta tipa angāros. Ja tas viss ir, tad man ir ļoti viegli strādāt. Ja man ir cilvēki un laba tehnika, tad strādāt ir ļoti viegli. Arī Pērnavas osta nemitīgi attīstās. Man aiz muguras šobrīd ir būvlaukums, bet jau nākamā gada jūlijā tur ir paredzēts piestāt pirmajam kruīzu kuģim. Tas ir pilsētas centrā, kur agrāk bija tirdzniecības osta. Firma Transcom šajā vietā investē, lai izveidot jaunu piestādi. Jau nākamā gada vasaras sākumā šeit piestās pirmais kruīza kuģis. Tas ir ļoti svarīgi mums, kāds būs apkalpošanas servis, kāds būs kapteiņa viedoklis, ko teiks pasažieri. Ja kaut kas nebūs labi, tad, protams, kuģi vairs šeit nepiestās. Pērnavas osta pašlaik investē, lai šeit varētu piestāt kruīza kuģi. Lai cilvēki, kas dzīvo viņpus jūrai, varētu atbraukt uz Pērnavu. Tas mums ir ļoti svarīgi. Это очень важно для нас и тоже важно это, что сели южные. Un vēl ir svarīgi, lai visas Dienvidigaunijas kravas tiktu pārrautas tieši caur Pērnavas ostu. На круг мира или страны через Пернавский порт. Kā vizuāli varam redzēt, Pērnavas ostā ir gan zvejas kuģi, gan jahtu osta, gan arī topošā kruīza kuģa piestātne. Bet galvenokārt Pērnavas ostā tiek pārkrauti kokmateriāli. Aina diezgan līdzīga Latvijas mazajās ostās. Mēs pašlaik veicam apriņķu plānošanu. Mēs redzam, ka ir dažādas intereses. Pērnava ir vieta, kurā ir vislabākā infrastruktūra un geogrāfiskais novietojums. Caur mums iet ceļš Via Baltica. Mums ir Pērnavas osta un lidlauks. Mums ir dota iespēja būt pašai labākai vietai šajā reģionā, lai eksportētu mūsu preces pasaules tirgos. Lielākā daļa cilvēku Sārumā savu nokļūst izmantojot prāmi no kontinentālās Igaunijas, Virtsū ostas. Brauciens ilgst aptuveni 30 minūtes. Kad būsim nokļuvuši Kuivacū ostā Muhusalā, tālāk dosimies pa dāmu, kurš uzbūvēts uz jūras šauru. Tad arī būsim sasnieguši Sārumā savu. Lūk, dambis, par kuru jau minēju iepriekš, tas nozīmē, ka esam nonākuši Sārumā salā. Šī ir Sārumā sala, jeb Sāmsala, kā mēs to pazīstam. Tā ir lielākā Igaunijai piederošā sala un trešā lielākā sala Baltijas jūrā. Ar aptuveni 30 tūkstošiem iedzīvotāju skaitu un lielākā pilsēta ir Kuresāre. Что это Куресаре? Ну, что я знаю, что Куресаре только 400 лет старше, чем я. Kas ir Kuresāre? Я zinu to, ka šī pilsēta ir tikai 400 gadus vecāka par mani. Tātad šogad pilsēta svinēs 453. Gada jubileju. Droši vien, ja agrāk šeit ir bijis kāds ciems, bet tagad te ir pilsēta. Можно называть что этот город. Kuresāre ir Sārumā apriņķa lielākā pilsēta ar aptuveni 14 tūkstošiem iedzīvotājiem. Laika gaitā tai ir bijuši dažādi nosaukumi, tomēr 1988. Gadā tā atgūst Kuresāres nosaukumu. Šodien varam redzēt, ka pilsēta ir moderna, tā nemitīgi tiek attīstīta un kļūst daudz draudzīgāka turistiem. Samu baļšo iganiesnas tiesi no ostravē, živjots tiesi, navērnā... Pats lielākais iedzīvotājs skaits, kas dzīvojas šajā pilsētā, ir bijis kādi 15 tūkstoši. Ir bijuši arī labāki laiki, bet viss jau nokārtosies. Pats galvenais, ka šeit ir Dienvidu pilsēta, pie Dienvidigaunijas krasta, un paši tuvākie kaimiņi uz Dienvidu pusi mums ir Kolka. Tas nozīmē, ja domāju, tas Kolka. Ja gan es radījos na sovietskajā vremenī. Es esmu dzimis padomju laikā.
Pat grūti raksturot to laiku. Es varu teikt, ka nekas traks tajā laikā šeit nenotika. Sala, protams, bija slēgta, lai gan es atceros, ka tajā bija arī turisti. Mēs jauni puiši būdami šeit burājām ar jahtām. Kaut kāda neliela brīvība mums tomēr bija. Taču sala tomēr bija slēgta. Tā bija klusa un mierīga, ko mēs jūtam arī mūsdienās. Šeit ir nedaudz lielāka kārtība nekā Ziemeļ-Igaunijā. Pašos pirmsākumos Sārmā sala bija Igaunijas neskartā daļa. Pamazām, bet ļoti mērtiecīgi sala tika attīstīta, jo projām tiek būvēts arvien jaunas ēkas, jauni spa kompleksi, un arī jaunas jahtu ostas. Turistiem šeit ir ko darīt. Es precīzi atceros, ka šeit atradās sanāk. Šajā vietā bija jahtklubs, nu varbūt 100 metrus tālāk. Tā bija vecāka no pirmās Igaunijas valsts laikiem. Protams, osta bija ļoti maza. Šeit, kur tagad ir spā viesnīca, atradās zivju pārstrādes cehs. Arī pārējie spā kompleksi tika uzbūvēti 2000. Gadu sākumā. Infrastruktūra, ko jūs redzat, ir ļoti jauna, tikai kādus 15-16 gadus sena. Es esmu pārliecināts, ka tādas naudas pilsētā nebija. Šeit tika ieguldīti Eiropas līdzekļi. Gan jahtu ostā, gan spā kompleksos, kuri, protams, ir privāti īpašums. Šeit vasarā brauc daudz cilvēki. Spā kompleksi ir pilni, ir daudz izklaides iespējas. Pēc būtības Baltijas valstu ostās jūras svētki ir stipri līdzīgi. Ir gan tirgošanās, ir gan atrakcijas bērniem, tāpat ir arī koncerti. Bet ne tikai Tallinā, bet arī Kuresāras jūras svētkos mēs varam sastapt burinieku no Latvijas Lībava. Es esmu pieradis redzēt burinieku Lībavu Tallinas ostā. Šodien es jūs satieku arī Kuresāras ostā. Kā jums šeit veicas un kāpēc jūs šeit esat? Mums šeit ir jūras svētki, mums šeit aicina. Mēs atbraucam, vizinam cilvēkus. Kā visiem, kam patīk jūra, vējš un viļņi, tie brauc ar mums. Vai jūs Latvijā arī, teiksim, šādu turismu attīstat un darat? Latvijā arī darām, bet Igaunijā principā ir lielāki jūras svētki. Viņi taisa lielākus pasākumus un ir viegli, mums īsti nav tā sakot, pie mums ir roja, mērsraks, kur tur kaut kas notiek, principā, bet nu, tāds, teiksim, tāds lielāk ļaužu masas, kā šeit ir Igaunijā, principā. Bet arī Latvijā jūs to darat? Latvijā arī vizinam, jā, bet nu, tur vienkārši nav vairāk tādi sakopoti svētki, kas mums tādi būtu. Kā, teiksim, ir Igauņi, jūs atpazīst jau? Jā, noteikti. Mēs jau kuro gadu braucam, tā kā mums jau ļoti labi. Šeit arī visi jau mūs pazīst un gaida. Lai uzskatītu, ka esmu bijis Sārmā, man ir jābūt nonākušam šeit. Kalī meteorīta krāters ir meteorīta trieciena rezultātā veidojies zemes virsmas padziļinājums. Diametrs 110 metri, dziļums 22 metri. Pēc lieluma tas ir 8. Lielākais pasaulē un veidojies aptuveni pirms 4000 gadu. Romasāras osta ir lielākā osta visā Kuresāras apriņķī. Situācija diezgan līdzīga tam, ko redzējām Pērnavas ostā. Ir gan tirzniecības osta, gan jahtu osta, gan zvejas osta. Galvenokārt tiek pārkauti kokmateriāli un kūdra, bet arī dzelzbetona šķembas un sals, kas paredzēts ceļu kaisīšanai ziemas sezonā visā Igaunijā. Apgrozījums parasti ir 400 līdz 450 tūkstoši tonu gada laikā. Osta neliela, bet tāds ziemeļnieciskais gars jūtams ik uz soļa. Ну, конечно, этот порт уже построен в 1894 году. Šī osta ir uzcelta 1894. Gadā. Tā bija maza ostiņa, bet pakāpeniski veidojusies arvien lielāka un lielāka. Padomju laikā šeit izveidoja tirzniecības ostu. Protams, tajā laikā sala bija slēgta, tāpēc ostā varēja ienākt tikai Padomju Savienības kuģi. 1900
95. Gadu perestroili. Этот уже 1995. Gadā osta tika pārbūvēta apmēram tāda, kādu mēs to redzam šodien. No mūsu produkcijas ļoti pieprasīta ir kūdra, kas tiek vesta uz Dāniju, tulpju ziediem. Cvetami tulpo. И они очень уважают и ценят нас то. Viņi ļoti augstu vērtē mūsu kūdru, tāpēc pirmā piestātne tiks pārveidota, lai varētu veiksmīgi pārkraut kūdru. Специально для Дорфа и для Щепёнки. Вот так мы сейчас работаем. Pašlaik pie mums ostā ienāk apmēram 100 līdz 150 kuģi gadā. Грубо 150. Vienā gadā nedaudz vairāk, otrā nedaudz mazāk. Другом году чуть-чуть меньше, но и в тоннах это примерно. Ja mēs skaitam tonnās, tad tas ir 400 līdz 450 tūkstoši tonnu gadā. Ja mēs sadalām pa kravu veidiem, tad 80% tiek pārkrauta apaļkoksne un 20% kūdra. Торф. А сюда мы ещё Privozim iz... Uz mūsu ostu no Norvēģijas, Zviedrijas un Somijas tiek vēstas šķembas ceļiem un sāls ziemas periodā. Šķipjontku, tļā tarok, i soļ zimnie vrēmē. Вот иногда тогда несколько дней, пока ветер стихнет и освободит это. Ziemas periodā mēs nestrādājam tikai kādas pāris dienas, kad veidojas ledus kalni. Stipro vēju ietekmē mēs mazliet nogaidām. Vējš pierīmstas un ar šo velkoni vedam šurp kuģus. Kādreiz ziemas periodā divus mēnešus stāvējām bez darba, bet kolīdz mēs ieguvām šo velkoni, tikai pāris dienas gada laikā nestrādājam. Es varu teikt, ka šis velkons ledus apstākļos darbojas ļoti labi. Kā jau kapteins minēja, Romasārus ostas velkons ir būvēts pašā Sāremā salā. Lūk, man aiz muguras ir Kuresārus kuģu būvētava. Tagad plašāks ieskats tās darbībā. Kuresārus kuģu būvētavā kuģi tiek būvēti moderni. Ar jaunām un mūsdienām atbilstošām iekārtām. Tā kā tam 21. Gadsimtā būtu jābūt. Klienti visā pasaulē uz to paļaujas, lai paši sev spētu nodrošināt spējīgus un izturīgus kuģus, kas palīdzētu aizsargāt jūras robežas, veicināt drošību, veikt meklēšanas un glābšanas operācijas. Kuģi un to vadības sistēmas ir rūpīgi veidotas, lai atbilstu klientu, piemēram, ostu, krasta apsargu, policijas patruļu prasībām dažādās valstīs. Kuģi būvētāji līdz šim sasnieguši pasūtījumu gan no apvienotās karalistes, gan no Ukrainas, gan no citām pasaules valstīm. Tostarp gandrīz no visām Baltijas jūras reģiona valstīm. Kuģi būvētājs pēdējie projekti ir piemēram 45 metrus gara ledlauža būvniecība Igaunijas vajadzībām, un 26,5 metrus gara patruļkuģa būvniecības Zviedrijas krasta apsardzē, kuru izmantotu kā jaunu pētniecības kuģi Stokholmas universitātes vajadzībām. Starptautiskā reputācija ir. Efektivitāte arī ir augusi, jo kuģu būvētāju nepārtraukt sevi pilnveido, un tagad spēja būvēt kuģus, kuru garums pārsniedz jau 50 metrus. Uzlabota tiek arī ražošanas kvalitāte, un liela uzmanība pievērsta tam, lai attīstītu ražošanas standartus un vadības sistēmas. Kuģu būvētavai ir piešķirts gan ISO 9001, gan arī ISO 14001 certifikāts. Kuresārus kuģu būvētavas specifika ir tāda, ka kuģu korpusi tiek veidoti no alumīnija. Ja pasūtījumos vajadzīgs metāla korpus, tad tie tiek veidoti kuģu būvētavā Rīgā. Мы очень горды, что это дает нам нашему острову. Mēs ļoti lepojamies, ka šī kuģu būvas kompānija dod mūsu salas iedzīvotājiem darbu. Mēs iegūstam augstu pievienoto vērtību, un, protams, tā mūsu salai ir reklāma. Reklāma для нашего острова, что такие хорошие суда вот именно здесь построены. Jo tieši šeit tiek būvēti ļoti labi kuģi, kurus var sastapt visā pasaulē, gan Somijā, Zviedrijā, un pat Grūzija kuģus ir pirkusi no mums. Šorīt daudz kas redzēts un daudz dzirdēts, gūtas arī vairākas jaunas atziņas. Tomēr viens ir skaidrs. Savā mierīgumā un draudzīgumā Igaunija mūs gaidīs atkal un atkal.